O kas to izpiedzīvos? Šokolādes meitenes. Sāli vajag pielikt, ja? Nu, ne par sāli. Bet sāli taču ir kaitīga. Mēs liksim sāli, ja? Rita, ko tu tur dari? Es kapāju arī. Kāpēc? Sīpels un čāpēdē. Jo, man liekas, ka sīpels ir labāk, kas var būt pasaulēt. Ar ko tu nodarbojies, Lūdzu? Ilze, ko tu dari? Kapā. Arī kapā. Un ko tu kapā? Zirņus. Zirņus vai tad kapā? Zirņus maļ? Izrādās, ka jā. Tad, ka neiedod ar ko malu, tad ir jākapā. Edgar, ko tu dari? Arī kapā. Jums žēl to pašu to Ilze. Jūs visi kapā dzirņus. Mēs esam kapātāji komanda. Bet reizēm jau saka, kā viņš kapā, tas nozīmē, čaklu strādā. Ļoti čakli. Ilustrācija. Rīt, pastāsti, kāpēc mēs esam sapulcējušies? Mēs esam sapulcējušies, jo mēs esam ļoti forši. Tas ir numur viens. Jā. Ko? Zirdis? Tu vairs nefilmē? Nē, es filmēju. Es jau domāju. Mēs svinam rezultātus un svinam dzīvi. Labi. Svinam rītdienas valsts vārdu. Labi, un kas ir šī pa vietu? Šī ir Viesistaba, šis ir Raitis. Raiti? Čau. Es ļoti gribu gaidu, jā, tik darīts ar to. Tu ar pagatavu, tā ir garšā, tas kādi mēs liek vienkārši čo, ka viņi kādi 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 Jā, bet es vienmēr garšoju. Nē, ka pēdējais, es tikai teiktu, es esmu Marta, ko tur dari? Uz pusēm, tā pilnībā. Pastāsti, ko tur dari? Es griežu pilnā sastāvdaļā. Ā, tas ir štratnojis, tāpēc, ka nokavēju, jo mēs tā sarunājam. Kad tie, kas nokavējas, tie griezīs sīpulu. Nē, viss te negriežu, es griežu kartupeļus, bet stāv blakus sīkoli, tāpēc tu citu sāpšu raudāt. Un jūs turpiniet drejāt. Mēs kīp kalnu. Nē, to neklausies. Nē, kam tu neko kā bija Natāļa, kā tev izdodas? Ļoti labi, paskaties, cik smalki. Jo smalkāk, jo labāk, ja? Tā kā? Kādu šķirnes sūku tā ir, Edgar? Cēms, ka latvieši. Latvieši sūka. Latvietis parastais. Labi, es paskatīšos. Es ļoti labi pēc tam māku, jo es kaut tik apskatīju. Okay. Vai mums agrēzēs, bet jūs būs tad jāiet. Ja tur arī būs interesants plēns. Es jau vispār to teicu sākumā. Jā, Jā.
Ņemš jau, tad bija. Ok. Tagad es tagad visu jau mēs bija. Priekš. Pagriez labi, jo vīrieši vienmēr ir vienmēr teķi. Lūdē. Mēram, liekam. Tas tīls, jā, mēs tembūsim. Jā? Jā. Labi. Tagad tambure. Es nemāk tambure. Es mācēju. Bet tas ir labi, ka esi valdziņš, jā? Jā, es lasīju, kāds vajadzīt. Jūs ejam tāpat no savu ūdeni, jā? Jūs zini, šampiņoni ir tā kā gurķi. 90% ūdens. Ko tu izdarīji, Rit? Ļoti smalki sagriezu rukolu. Apriškam. Manuprāt, iekšā mērķis, ar svaigās sieru rukolas krēmu. Viga ir krēma speciāli. Natāļa, ko tu tur dari tagad? Maisu. Kas tur būs? Tur ir bekons, tur ir sīti, tur ir vietas, tur ir krējums, sāls, tur ir Ripināsiet un virpināsiet, ja? Man ko Pēters tur dar? Man liekas, ka viņš palaidies likumā. Pēters iebēr 3 gramus sāli. Aha. Tas bija baigais darbiņš, kad tas sāk. Strausmīgs strausies. Nu, jo vairāk visi vēro. Kas tagad ir? Tu esi slaven, tu esi Remzija Gordona šovā. Tu esi kā laiva. Griez ciļā? Jā, bišķi. Tā visu neesmu nepārāk. Tā visu neesmu. Bet tu tā griez ātri, ja tu lēni griez viņai sāp. Tā pārgriez viņš uz pusēm. Viss. Viss. Tā būs jālīmē. Ne jāšu būs. Ne? Varētu no jauna kapāt. Dai, ko tur dar? Sautēšu sīpoliņus. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs jūs ēdīsim. Es vajag sēdēt dar? Lai mēs esam veseli un spēcīgi. Bet viņi būs ar vīnu. Ev, viņi deg. Es iemācīju skrēt. Šī tās un tās. Brūtā, bet mēs gan rīzi ļūtu ūdeni, lai mums nelīdīt. Inga, ko tur dari? Kas tās bruns? Kaut ko tās, ko es daru pirmo reizi mīžā. Es tev varētu pamācīt. Man liekas, ka trešā gabala nebūs, tev viss jāsakrauj. Ar vien lielāks, jā? Ņemat par labu. Tās ir frikadeles vai kas tas ir? Komplekss. Tas ir lodītas. Lodītas. Jeb tāds latviešu falafels. Kur ir frikadeles?
Marta? Kas tev tur būs? Sēņa mērķis. Vau, vau, vau. No kādām sēnēm tas ir? Šampiņoniem. Tad es maz prosecco šodien ieņēmus. Tā un lūdzu, stingrāk ir jāvirpina, jo citādi viņas ir tāds zirdenes, stingrāk, jā. Un ātrāk. Malacīši. Tā, Krista izdodas visu ātrāk. Nē, Edgars arī cenšot. Tā mēs aizjām uz Bet tu būtu spiedi? Nē, tas nebūs. Nebūs, tad viņi būs. Ceru, ka viņi būs. Viņi būs.